Labdien, mīļie skolēni! Prieks jūs redzēt! Šodien mums ir ekonomikas stunda, un stundas tēma ir starptautiska tirdzniecība. Tā, te jūs varat to izlasīt, bet jums arī ir lapiņas, ja? Un tur uz jūsu lapiņas ir un stundas tēma, un stundas mērķis. Un stundas mērķis mums ir ļoti, ļoti vienkāršs. Mēs šodien mēģināsim izvērtēt pasaules tirdzniecības formas. Bet, Aļona, pasaki man lūdzu, kādas ir divas pamatformas pasaules tirdzniecībā? Ir privā tirdzniecība un protekcionisms. Ļoti labi. Tieši tā. Ir protekcionisms un ir brīva tirdzniecība. Kristīna, pasaki man lūdzu, a kāda ir atšķirība starp protekcionismu un starp brīvu tirdzniecību? Protekcionismā ir tirdzniecības ierobežojumi, bet privajā tirdzniecībā tādu nav. Jā, pilnīgi pareizi. Protekcionisms tas ir ar ierobežojumiem, jā, bet brīvā tirdzniecībā nav nekādu ierobežojumu. Un tagad mēs strādāsim grupiņas ar pirmo darba lapiņu. Paskatieties, lūdzu, jums ir pirmā darba lapiņa skolniekiem, ja? Visiem ir? Visiem. Tātad, jūsu uzdevums ir tāds. Pirmkārt, izlasiet, kas tur ir rakstīts. Pēc tam, kādas divas, trīs minūtes jums būs laiks, lai apspriestu visas situācijas. Un pēc tam, viens pārstavis no katras grupas uz tāfeles pierakstīsiet, kāds iegus un kāds zaudēs, ja starp valstīm ir brīva tirdzniecība un ja ir protekcionisms. Vai ir kādi jautājumi? Nav. Tad strādājam. Tā, vai visas grupas ir gatavas? Esam gatavas, ja? Varam turpināt darbu. Tā, Paļīna, pasaki man lūdzu, kāda situācija jums bija piedāvāta? Automašīnu imports no Japānas uz ASV. Jā, tātad situācija ir ļoti dabiska. Mums ir automašīnu imports no Japānas uz ASV. Jā, un ir divi gadījumi. Alīna, pirmais gadījums. Kāda ir tirdzniecība starp valstīm? Starp viņiem ir privā tirdzniecība. Jā, paskatieties lūdzu. Tātad no Japānas, ja, iet vienā virzienā automašīnu plūsmā, ja, bet otrā pusē notiek dolāru aizplūšana, ja. Un tātad izejot no schēmas, lūdzu, pasakiet, kurš iegus un kurš zaudēs, ja starp ASV un Japānu ir brīva tirdzniecība. Tad lūdzu, uzraksti savas atbildes. Tā, brīva tirdzniecība no iegus ASV patērētāji, tāpēc, tā, ka viņam, viņi iegus lētāko produkciju vairāk nekā iepriekš. Tad, nu, pierakstījā. ASV patērētāji. Kā pārēj piekrītām? Un iegūs Japāņas ražotāji. Automašīnu ražotāji. Jā, tāpēc, ka viņam būs laika, ka vairākas tirgus, kur var pārdot mašīnas. Vinnētāji ir? ASV patērētāji un Japāņas ražotāji. Vai ir zaudētāji? Jā, protams. Ir, protams. Nu, un? Amerikāņu ražotāji, tāpēc, ka viņam kļūs vairākā konkurence. Jā, konkurence būs asākā starp. Un arī Japāņas patērētāji. Jo, kāda ziņa? Jo viņam kļūs mazāk produkciju un viņam nav ko pērt. Paldies, Dīma, tieši tā. Bet mēs
ejam tālāk, jo mums vēl ir otrais gadījums. Ja? Rīna, tu vari mums izlasīt? Jā, otrais gadījums ir tad, kad ir ierobežēta tirdzniecība protekcionisms. Tad starp ASV un Japānu ir protekcionisms. Ja? Un atkal tad, kas iegūs vai zaudies dotajā situācijā? Kristīna, lūdzu. Bet pārējās grupiņas lūdzu uzmanību, ja? Mēs tātad pārbaudīsim un varbūt būs kādi citi komentāri. Tam, mūsuprāt, iegūs Japānas patērētāji, jo viņiem būs lētāk pieejams pašu viņu ražotās mašīnas. Mhm, jā. Kā pārēji piekritām? Labi. Tā vēl iegūst ASV autoražotāji. Kāpēc? Jo viņiem būs konkurence mazāka, jo Japāņiem būs kāds barjeras vai ierobežojumi, lai viņi varētu ievest savas mašīnas. Jā. Protams. Piekritām, kā tiešām mums ir vinnētāji, Japāņu patērētāji un ASV automašīnu ražotāji. Labi, bet zaudētāji? Tā, zaudētāji mūsuprāt ir ASV patērētāji, jo viņiem, kad viņi vēlēsies iegādāties automašīnu, viņiem nebūs izvēles. Jā. Starp amerikāņu Japāņu viņiem būs tikai dārgās amerikāņu. Jā, izvēles nebūs viņiem. Tā kā pārējās grupas piekrītām. Tā, vēl zaudētāji būs Japānas patērētāji, kas pērk ASV preces. Kāpēc? Jo ASV attiecīgi arī būs ierobežojumi, lai Japānā ievestu savas preces, un viņas būs vai nu ļoti dārgas, vai arī nebūs vispār. Nu jā, un vēl Kristīna ar to dolāro aizplūšanu, ja mums ir protekcionizms, mazāk vai vairāk dolāru notiek mazāk. Līdz Japānai? Protams, kā mazāk, ja, un tāpēc arī tie Japāņi, kuri pērk ASV preces, tad viņam vienkārši nebūs dolāru, lai to izdarītu, ja? Un vēl arī Japānas ražotāji, kas ražo automašīnas un arī citas preces, būs zaudētāji, jo viņi nevarēs eksportēt attiecīgi savas preces bez ierobežojumiem. Jā. Jūs piekrītat? Paldies, Kristīna, tev un tavai grupiņai. Ļoti labas atbildes un pareizes atbildes. Bet tagad man ir jautājums jums visiem. Sakiet lūdzu, kurā forma ir labākā, kura ir sliktākā? Un vai vispār mēs varam tā jautāt? Ilīna, kā tu domā? Es domāju, ka nedrīkst tā teikt, ka ir tikai pozitīvas vai tikai negatīvas puses. Jo gan brīvā tirdzniecībā, gan ierobežotā tirdzniecībā ir savi plusi un mīnusi. Mēs jau pateicam, ka dažreiz ir labāk patērētājiem, dažreiz ražotājiem. Tad arī nedrīkst viennozīmīgi pateikt vai tā vai tā. Jā, pilnīgi piekrītu, ka tiešām gan protekcionizmā, gan brīvajā tirdzniecība ir negatīvas puses un ir pozitīvas puses. Ja? Un mēs vispār nevaram tā jautāt, kura ir labāka un kura ir sliktāka. Un tagad, lai nostiprinātu iegūtas zināšanas, es jums gribētu piedāvāt nākošo aktivitāti. Tātad paņemiet lūdzu 4. Darba lapiņu. Jums būs laiks 2-3 minūtes, lai savā mazā grupiņā pirmkārt izlasīt un otrkārt atbildēt uz jautājumiem. Jums ir 7 situācijas, un tad jums jāatbild no personas, kura ir tur aprakstīta. 2-3 minūtes ir jūsu rīcībā. Strādājam.
Nu, tad mēs sākam, ja? Pirmā situācija un lūdzu Soņa, pasaki lūdzu, kas te ir rakstīts un kāds komentārs tev būs. Es esmu. Pirmā situācija. Es esmu ASV automobīļu firmas akcionāris. Un es iegūšu no tirdzniecības ierobežojumiem, jo es kā ražotājs es konkurēšu tikai ar citiem ASV ražotājiem, un tāpēc man būs izdevīgi, ja nebūs vēl japāņu ražotājus, ar kuriem būs jākonkurē. Tā, otrā situācija. Ilīna, lūdzu, savu atbildi pasaki mums. Tātad, es esmu ASV automobiļu ražotājs. Strādnieks, ja? Un es strādāju rūpniecam, tātad man ir vajadzīgs darbs, jo vairāk darba, tad lielāka alga, un tātad es esmu ieguvējis. Jā, un tad tu esi vinētājs. Jā. Labi. Tā, nākuša situācija. Lūdzu, Anna, tava atbilde. Es esmu japāņu autoražotājs. Es domāju, ka es esmu zaudētājs, ka tāpēc, ka man ir konkurence ar ASV firmu. Mm-hmm. Tādā ziņā. Vai ir kādi komentāri? Jā. Ir. Kristīne ir. Lūdzu. Es gribēju piebilst, ka būs ne tikai konkurence ar ASV ražotājiem, bet būs vispār problēma tās mašīnas ievest ASV, jo būs kvotas vai nodokļi vai nodevis kaut kādas. Kaut kādas barjeras noteikti būs, un tad būs problēmas. Jā, un vispār būs grūti tās pārdotājas, vai jo cena uzreiz būs liela. Jā, pilnīgi pareizi. Nu, un tagad lūdzu nākuša situācija. Es esmu ASV automobīļa patērētājs, un es esmu zaudētājs no ierobežojumiem tirdzniecībā. Jo es nevarašu pirkt nekādas citas automašīnas, tikai ASV automašīnas, un man nebūs izvēles, tāpēc es esmu zaudētājs. Jā. Tā, nu un pēdējā situācija. Aļona, lūdzu. Es esmu ASV lauksaimnieks, un no vienas puses man ir izdevīgi, ka cenas krīt un manu produkciju pirk patērētāji, bet no otras puses, ja viņi nepirks daudz, tad man būs neļoti izdevīgi. Es esmu zaudētājs un arī ieguvējs. Jā, ja tev būs pārpalīkums, jā, tad ko darīt ar tu pārpalīkumu? Jā, tad no vienas puses it kā vienētājs, bet arī no zaudētājs. Varētu būt kā zaudētājs. Paldies! Nu, un tagad mēģināsim secināt. Tad kā jums liekas? Vispār tādi iedzini kā labs, slikts, ir absolūti vai relatīvi iedzieni? Kā jums liekas? Relatīvi. Relatīvi iedzieni, jā. Labs un slīgs ir relatīvi iedzieni. Kāpēc? Kāpēc jums tā liekas? Tāpēc, ka vienam ir izdevīgi, vienam ne, vienam ir labi, vienam ir slikti. Kā kurā situācija, jā? Vienā situācija tas ir labs, otrā situācija slīgs. Un arī valstī, jā? Vienai valstī tas ir labs, otrais tas ir slikts, un pēc tam pēc kādu brītiņu otrādi. Ja? Un arī runājot par pasaules tirdzniecību, arī tā ir. Ja? Ir negatīvas puses un arī ir pozitīvas puses gan protekcionizmā, gan brīvajā tirdzniecībā. Paldies jums par darbu! Mēs šodien izanalizējam ļoti daudz situācijas. Un tagad mēs mēģināsim interpretēt to matematiski, ja? Parādīt grafiski, kas notiek, ja mums mainīsies pieprasījums vai piedāvājums. Un par to jums plašāk pastāstīs otra skolotāja Tatjana. Ja? Tā, nu tad lūdzu jums vārdu. Mūsu uzdevums – grafiski attēlot pieprasījuma un piedāvājuma izmaiņas un noteikt, kā tas ietekmē līdzsvara apjomu un līdzsvara cenu. Pirms problēmu jautājuma risināšanas atkārtosim tēmu pieprasījuma un piedāvājuma izmaiņas un to ietekmē uz līdzsvara cenu un daudzumu. Uz galda katram no jums ir
teorijas izklasts, tas ir divas lapas, piedāvājuma izmaiņas un pieprasījuma izmaiņas. Teorijas materiālos tiek noteikts, kādi ārpuscenas faktori ietekmē pieprasījuma un piedāvājuma izmaiņas, un ir attēloti pieprasījuma un piedāvājuma grafiki ar to izmaiņām. Zem grafiki jums parādās schēmas, kuras jūs aizpildīsiet. Varianti ir doti. Tā, neaizmirsiet parādīt ar zīmēm lielāk vai mazāk, ja? Kur ir cena lielāk, kur cena ir mazāk. Ja? Šeit ir būs. Padomā. Tagad pārbaudīsim, kā jums veicas. Lūdzu, pirmās grupas pārstāvis Dima paskaidros mums, kas notiek ar pieprasījumu grafiku, ja pieprasījums mainās, un kā tas ietekmē līdzsvara cenu un līdzsvara apjomu. Tātad pieprasījums palielinās. Kad pieprasījums palielinās, pieprasījuma likne nobīdās pa labi. Šeit redzams, ka deviants grafiks ir like, no labas puses no D0 grafika. Un tad, kad pieprasījums palielinās, līdzsvara cena arī palielinās. Un arī līdzsvara apjoms arī palielinās. Paldies, pareizi. Lūdzu, no otras grupiņas pārstāvis paskaidros mums. Kas notiek ar pieprasījumu grafiku, ja pieprasījums samazinās? Un kā tas ietekmē uz līdzsvara cenu un līdzsvara apjomu? Lūdzu, Kristīne. Tātad, ja pieprasījums samazinās, tad pieprasījuma līkne attiecīgi nobīdās pa kreisi. Šī te. Un līdzsvara cena samazinās. Un arī līdzsvara apjoms samazinās. P2 attiecīgi man Q2. Paldies! Tagad es jums parādīšu pareizās atbildes. Jūs varēsiet viņus parbaudīt. Sakrīt ar jūsējiem? Ja? Labi. Tagad nākoša lapiņa. Pirmās grupas pārstāvis paskaidros mums, kas notiek ar piedāvājuma grafiku, ja piedāvājums samazinās. Lūdzu, Soņa. Ja piedāvājums samazinās, tad piedāvājuma likme nobīdās pa kreisi, S2, un līdzsvara cena palielinās, P2, un līdzsvara apjoms samazinās. Jā. Paldies! Nu, tagad mēs varam risināt problēmu situācijas. Jums uz galda ir divas darba lapas. Paņemiet lūdzu. Otrā darba lapa ir dota situācija un uzdevums. Visi atraduši, kur ir otra darba lapa? Jums ir jāparāda atkarība no situācijas grafiskas izmaiņas un jāaizpilda tabula. Lai aizpildītu tabuliņu, jāizmanto simboli. Simboli arī ir doti. Un no trešās darba lapas jāizvalas pareizo atbildi, lai pabeigtu apgalvojumu. Katrs apgalvojums attiecas uz konkrētu situāciju no otras darba lapiņas. Lūdzu, jums ir uzdevums. Pildam! Pirmā grupa, lūdzu, kā jūs atrisināt pirmo problēmu jautājumu? Uz tāfeles ir pirmā situācija, parādiet, lūdzu, grafiskās izmaiņas, aizpildiet tabulu, pabeidziet teikumu, ja? Un komentējiet to.
Tāda situācija Japāņa vienojas par jaunu automašīnu eksporta samazināšanas ASV. Tātad piedāvājums samazinājas. Tad samazinās piedāvājums. Līdzsvara cena arī palielinājas. Tātad cena palielinās, daudzums samazinās, pieprasījums neizmainījies un piedāvājums samazinājas. Un Japāņas lēmuma rezultāti ierobežoja automašīnu eksportu uz ASV. Japāņa automašīnu tirgus līdzsvara cena ASV palielināsies, jo samazinās piedāvājums. Tā, paldies par atbildi. Kā jums ir ar šo problēmu situāciju? Tāpat, ja? Parbaudīsim savas atbildes, ja? Gan grafiski, gan tabula veida. Un šeit apakšē es jums pierakstīju apgalvojumu, ja? Nākošā problēma situācija. Te ir amerikāņu mašīnas ASV tirgu un te pieprasījums palielinās. Piedāvājums paliks nemainīgs, cena pieaugs un gan pieaugs daudzums. Ietekmēs uz ASV automašīnu tirku rezultātā, paaugstināsies tirkus līdzsvāra cena, tādēļ, kā pateicoties aizvietotāju produktu pieejamības palielinājumam, mainīsies pieprasījums pēc amerikāņu automašīnām. Labi, tagad man ir jautājums. Ko mēs varam secināt? Mēs varam secināt to, ka jebkuru ekonomisko situāciju un cenu vai pieprasījumu un piedāvājumu izmaiņu var attēlot grafiski. Jā, mēs varam izdarīt secinājumu, ka jebkuru ekonomisku situāciju mēs varam attēlot grafiski. Ja? Un šeit mums notiek starp priekšmetu saikne – matemātika un ekonomika. Ja? Es domāju, ka mēs varam pabeigt stundu ar atbildi uz jautājumu. Kā jūs vērtējat ekonomisku modeļu grafiku lomu, apgūstot dažādas ekonomiskas situācijas? Kā tie jums palīdzēja atrisināt problēmu jautājumus? Padomājiet, lūdzu. Es domāju, ka tiem ir vieglāk izprast, izmantojot grafikus, un no tiem mēs uzreiz varam secināt, kā izmainīsies cena, daudzums, pieprasījums un piedāvājums. Jā, ļoti pareizi. Mēs to visu redzam vizuāli. Varbūt vēl kādam ir ko pateikt. Lūdzu, Alīna. Šajā uzdevumā mums palīdzēja matemātika zināšanas, jo tāpēc mēs pēc grafika uzreiz varam redzēt, kādas ir izmaiņas. Jā, paldies. Varbūt kādam no jums ir jautājumi? Nav jautājumi, ja? Paldies jums par darbu. Bija prieks ar jums strādāt. Mans uzdevums bija tāds, dot skolēniem iespēju pašiem novērtēt pasaules tirdzniecības formas un pašiem atrast gan negatīvas, gan pozitīvas puses protekcionizmā un brīvajā tirdzniecībā. Un, manuprāt, ir pilnīgi bez jēgas likt skolēniem lasīt garus tekstus mācību grāmatā, jo pirmkārt skolēniem vispār nepatīk lasīt grāmatas, mācību grāmatas, un otrkārt tāpēc, ka ne tikai skolēni, bet arī visi cilvēki diezgan ātri aizmirs to, ka viņi izlasīja. Tāpēc šodien es izvēlējos interaktīvas metodes, tādas metodes kā, pieņemsim, situāciju analīzi vai problēmu jautājumu risināšana, lomu spēle. Un man liekas, līdz ar to es ļauju skolēniem
grupiņās brīvi parunāt savā starpā par, nu, par dotu problēmu, un viņi paši to atrisināja. Manuprāt, skolēni šodien strādāja aktīvi. Viņi lasīja, rakstīja, atbildēja latviešu valodā, pilnveidoja savas zināšanas gan priekšmetā, tas ir pats galvenais, protams, kā arī latviešu valodā. Un, manuprāt, vislabākais šodien stundā bija tāds moments, kad viņi kritiski analizēja piedāvātas situācijas, ja? No dažādām pusēm, no dažādiem viedokļiem. Un viņi paši nonāca pie secinājuma, ka visi šitie iedzieni, labs, slikts, tas ir relatīvi iedzieni. Ja? Un izejot no situācijām, tas varētu būt gan zaudētāji, gan vinnētāji. Tas ir atkarīgs no tā, kā uz to skatās. Un, manuprāt, tas bija galvenais sasniegums stundā. Mans uzdevums bija parādīt skolēniem, ka jebkuru ekonomisku situāciju var atrisināt grafiski. Tas palīdzēja mums izveidot starppriekšmeta saikni starp ekonomiku un matemātiku. Skolēniem bija iespēja apgūt jaunās zināšanas un prasmes, izmantojot iepriekšējās. Es izmantoju kooperatīvas mācīšanas metodus. Skolēni strādāja grupas, palīdzēja viens otram, gan priekšmeta, gan valodas ziņa. Stundas psiholoģiskais noskaņojums bija ļoti labs. Tas arī palīdzēja un motivēja skolēnus sadarboties. Stunda beigusies. Paldies par uzmanību.